Jūs skatāties raidījumu ar Natāliju Jāpuli. Es novēlu jums brīnišķīgu dienu un pacentīšos, lai raidījuma laikā jūs saņemtu interesantu un noderīgu informāciju. Silvestris Zeibolds un Valdis Gončars ir Latvijā labi zināmi traumatoloģijas un ortopēdijas speciālisti, zinātnisku publikāciju autori un starptautisku medicīnas kongresu dalībnieki. Pie tam abi speciālisti ir praktizējoši ķirurgi. Lai izvairītos no locītavu un kaulu problēmām, ārsti iesaka veselīgu dzīvesveidu, aktīvu, bezkaitīgiem ieradumiem un pārmērīgām slodzēm. Ja tomēr no slimības nav izdevies izvairīties un ir parādījušās sāpes, jāsāk pēc iespējas ātrāk ārstēties. Locītavas sāpju viens no biežākajiem cēloņiem ir osteoartrīts. Tātad tā ir locītavas saslimšana, kas skar gan locītavas skrimsli, gan kaulu, gan locītavas apvalks. Šajos gadījumos arī mums varam palīdzēt, vieglākos gadījumus konservatīvi, smagākos ķirurģiski. Ja tā ir agrīnā stadija, tikko saslimšana ir sākusies, iespējams palīdzēt konservatīvā veidā. Konservatīvi tas nozīmē bez operācijas. Klāsts ir diezgan plašs. Šeit svarīgi ir ne tikai režīms, kas ir būtiski, protams, bet arī ārstnieciskā fizkultūra. Ir iespējams dažādas fizikālās procedūras, osteorefleksoterapija. Tāpat ir iespējams pielietot dažādas preparātus, intraartikulāras injekcijas, tātad ievadot locītavas dobumā šķidrumu, aizvietojot vairs nefunkcionējušo locītavu šķidrumu ar mākslīgo. Iespējams arī veikt pretsāpju, pretiekais un blokādes, ja pacients cieš no ļoti stiprām sāpēm. Ārstu Gončarā un Zeibolda privātpraksē ieradusies viena no pacientiem ar sūdzībām par sāpēm celī. Bieži vien ar modernās artroskopiskās tehnikas palīdzību ārstēšanu var veikt ambulatori. Tomēr bieži nepieciešama ķirurģiska iejaukšanās, piemēram, artroskopija. Artroskops ir caurulīte ar 4 līdz 5 mm diametrā. Ar tik maza diametra instrumentu ķirurgs var griezt, šūt vai izņemt audu daļiņas no ceļa locītavas. Artroskopā ir optiskā šķiedra un palielinošā lēca attēlu iespējams projicēt uz ekrāna. Skrimsli ataudzēt jeb reģenerēt ir ļoti grūts uzdevums medicīnā, kas vēl līdz šodienai nav pilnībā atrisināts. Bet ir jau daudz strādāts pie jaunu bioloģisku ārstēšanas metožu izveidošanas. Mēs arī nodarbojamies ar augšanas faktoru terapiju, kas ir metode, kur mēs ņemam no paša pacienta asinīm augšanas faktoru daļu un varam iņicēt locītavā, lai stimulētu skrimšļu virsmu atjaunošanos. Tā būtu kombinējama arī ar artroskopisku ķirurģisku operāciju, kuras laikā skrimšļa bojātās daļas tiek nolīdzināts un apakšā esošais kauls atsvaidzināts. Cita ārstēšanas metode varētu būt cilmšūnu ievadīšana. Patreiz tā ir zinātniskas izpētes stādijā, un pie tās mēs strādājam Latvijas Universitātes pētnieku grupā. Pēc šādas operācijas pacientam nepieciešama rehabilitācija un speciālista uzraudzība. To var veikt dakteru Gončara un Zeibolda privātpraksē. Tā atrodas Katrīnas Dambī 10, poliklinikā Via Una. Agri vai vēlu, atkarīgs cilvēks vai tā radinieki sāk saprast, ka bez medicīnas iejaukšanās viņi nevarēs uzvarēt kaiti. Visizplatītākā metode ir kodēšana. Taču, ja alkohola un narkotiku lietošana ir bēgšana no realitātes, tad ampulas iešūšana vai medikamenta ievadīšana ķermenī, tā ir aiziešana no izveseļošanās. Tā uzskata dakteris Jānis Strazdiņš. Vairāk nekā 40 gadu viņš pēta dažādas alkoholisma un narkomānijas ārstēšanas metodes un apliecina, ka bailes nomirt nav labākais atkarību apkarošanas veids. Saslimšanu provocē procesi, kas rodas bioloģiskajā, sociālajā un psiholoģiskajā līmenī. No tā izriet, ka arī ārstēšanai jābūt pakāpeniskai. Dakteris sāk ar darbu ar psiholoģiskās palīdzības sniegšanu pacientam. Pirms medikamentozās ārstēšanas uzsākšanas vajag nostiprināt slimnieka motivāciju, atrast stimulu, iemeslu un pat sapni, kura dēļ slimnieks uzsāks cīņu ar sevi. Šeit ir četri katekolamīna savienojumi, kur sauc par katekolamīna atalgojumu sistēmu. Atkarības vielas tieši ielaužās šajā sistēmā. Samazina serotonīna izdalīšanos, samazina
opiāta izdalīšanos, gamma aminosvieskābes izdalīšanos un palielina dopamīna izdalīšanos. Dakteris Strazdiņš apliecina, ka visas atkarības var izārstēt, taču no dopinga nāksies atteikties uz visu mūžu. Bijušais alkoholiķis nekad nevarēs atgriezties tajā dzīvē, kad viņš spēja dzert ar mēru un tikai svētkos. Jaungada šampanieša glāze tiek aizstātā ar minerālūdeni vai sulu. Tāpat arī narkomānam vajag aizmirst pat par visvieglāko narkotiku lietošanu. Šīs kaitas līdzinās alerģijai. Alergēns nedrīkst nokļūt ķermenī. Atveseļošanās ceļš nav viegls, bet dzīve ir tā vērta, lai pa šo ceļu ietu. Dārziņu ēdiena ratatuja recepte radusies Provansā un vēlāk kļūs populāra visos Francijas dienvidos. Tagad franču pavārs to pagatavo arī Latvijas restorānā. Runā, ka tieši franču velti ēdiena niansējumu skaistumam garša saskaņai un smaržai tik lielu vērību. Franču virtuve ir izsmalcināta un taipat laikā demokrātiska. Tajā ir liels daudzums gaļa, zivju, veģetāro ēdienu, liela mērķu dažādība. Ir pietiekams daudzums deserta ēdienu un dzērienu, jo īpaši vīnu. Visparastākie produkti ēdienos savienojas ar eksotiskajiem. Francijas gastronomiskais stūrītis ir arī Latvijā. Tas ir restorāns Ratatouille. Ik nedēļu te tiek piegādāti vissvaigākie produkti no Francijas un citām Eiropas valstīm. Franču restorāna Ratatouille elegantajā atmosfērā pie izsmalcināti klātiem galdiem jūs noteikti jutīsieties ne tikai paēdis, bet arī laimīgs. Bauda kā dzīves sastāvdaļa, tā ir franču gardēžu filozofija. Šefpavārs Jean-Marks Bordenevs pilnībā atbalsta šo pasaules uzskatu. Restorāns atvērts darbdienās no 17. līdz 23., bet brīvdienās no 12. līdz 23. Mājās ēdējiem piedāvājam ēdienu līdzņemšanai. Laipni lūdzam franču restorānā un bon appetit! Pavasaris tas ir brīnišķīgs laiks jebkuram dārzkopim, jo ir klāt stādīšanas laiks. Uz Jūrmalas šosejas pie Rīgas robežas pircējiem ērtā vietā no agra pavasara līdz vēlam rudenim darbojas saimniecības liepas tirdzniecības laukums. Šeit var iegādāties dažāda veida un šķirņu augļu kokus un krūmus. Tie ir adaptējušies Latvijas klimatam un nereizi vien pierādījuši savu ražīgumu. Ir iespēja izvēlēties ne tikai ierastās ābeles, bumbieres un plūmes, bet arī aprikožu, ķiršu, persiku un saldo ķiršu stādus. Pavasaris ir labākais stādīšanas laiks. Šogad laikapstākļi mūs ir lutinājuši un pavasaras sezona iesākās ļoti ātri. Stādīšanas aktivitāte cilvēkiem šo sezonu ir ļoti augsta. Tā kā sezona ir noritējusi ļoti veiksmīgi un cilvēki labprāt izvēlas stādīt persiku, aprikožu, ķiršu, plūmu stādus, kā arī dažādu ogulāju, bumbieru un ābeļu stādus. Pircēji ir apmierināti, jo saimniecība sekmīgi strādā jau vairāk nekā 20 gadus un garantē augstu stādu kvalitāti. Specializēta moderna tehnika un darbinieku kompetence ļauj izaudzēt veselus un izturīgus augļu koku un krūmu stādus. Jaunie kociņi drīz vien jau sāks dot augļus – ābeles pēc 2-3 gadiem, ķirši, saldie ķirši un plūmes pēc 3-4 gadiem. Mums ir pārbaudīts šķirnes ar ļoti labu ražību. Un arī laba sala izturība, kur cilvēkiem neizsals pa ziemu. Ražība ļoti augsta, kokiem ir dažādas šķirnes, ir kuras ir pašauglīgās no plūmēm, piemēram, kuras ražo vienas pašas, un ir šķirnes, kurām vajag divas dažādas kociņas, blakām, lai savstarpēji apateksnējās, un tad ražība ļoti augsta. Kvalificēta personāla padomi palīdzēs noskaidrot, kā pareizi apgriezt stādus, kāds ir pareizais stādīšanas dziļums, kādu mēslojumu izmantot, kā kopt, lai jūs bagātīgu ražu nebūtu ilgi jāgaida. Šī gada jaunums ir petūnijas. Pirmo gadu mūsu piedāvājumā arī ir petūnijas tādi. Dažādi šķirni petūnijas ir sīkziedi, lielziedu, ir nokarenās. Saimniecība Liepas organizē izbraukuma tirdzniecību visā Latvijas teritorijā. To var redzēt mājaslapā www.staduliepas.lv. Par pašu ekonomiskāko, drošāko un ātrāko māju siltināšanas un fasāžu apdaras metodi jūs varat uzzināt no kompānijas Polifasat piedāvājuma. Mūsdienu celtniecībā ēku apdarē arvien biežāk tiek izmantotas inovatīvās sistēmas, kuras vienlaicīgi pilda siltumizolācijas un apdares funkcijas. Parastās procedūras vietā, kad tiek likt siltumizolējošais materiāls, apmetums un dekoratīvais materiāls, polifasad plāksnes ar putuplastu vai akmens vati padara apdares procesu vienkāršāku, ātrāku un izdevīgāku.
Mēs piedāvājam apvienot to visu vienā, jo plāksne sastāv no siltumizolējošā materiāla, bet no otras puses tas ir dekoratīvais materiāls, kurš aizstāj gan apmetumu, gan dekoratīvo akmeni. Уже декоративный материал, который заменяет собой и штукатурку, и декоративный камень. Plākšņu dekoratīvais pārklājums ir izgatavots no armēta betona. Pateicoties tam, mājas sienas kļūst izturīgākas. Paneli var nokrāsot jebkurā krāsā, bet dekoratīvo zīmējumu pasūtītājs var izvēlēties individuāli. Uzņēmums Polifasad piedāvā 12 veidu dekoratīvo zīmējumus, kas imitē akmens faktūru, Venēcijas apmetumu vai apdares ķieģeli. Iekšējais slānis ir penopolistirola plāksne vai akmensvates loksne no 4 līdz 20 cm bieza. Pateicoties Polifasad, jebkurā ēka var iegūt jaunu izskatu. Šeit diapazons ir ļoti plašs, sākot ar to, ka plāksnes ir iespējams izmantot jebkurā jēkai. Nav svarīgi, vai māja ir jauna vai veca, jo plāksnes var montēt uz jebkuru nesagatavotu virsmu. Siltināšanu un fasādes apdari ar polifasādu paneļiem var veikt pat neprofesionālis un tas neprasa papildus izdevumus. 5 cm biezuma putoplasta plāksnes maksā tikai 17,90 eiro plus PVN par kvadrātmetru. Spēkā ir speciālais piedāvājums plāksnes ar akmensvati. Neatkarīgi no to biezuma un dekoratīvā zīmējuma tiek piedāvātas ar 20% atlaidi. Papildus informācija un montāžas instrukcija mājaslapā www.polifasad.lv. Liekas, ka labu mēbeļu iegāde nav lēts prieks, tomēr taupīgs pircējs vienmēr atradīs iespēju ieekonomēt. Cenas un kvalitātes atbilstību mēs pārbaudījām veikalā SV mēbeles. Vairāku gadu garumā šis veikals ir veiksmīgi tirgojis mēbeles internetā, pēc tam viņi izveidoja paši savu tirdzniecības zāli Rīgas lielveikala Diton 2. Stāvā. Šodien SV mēbeļu kvalitatīvā produkcija par saprātīgu cenu aplūkojama jau divos tirdzniecības centra stāvos. Mēbeles ir nepieciešamas visai mājai. Otrajā stāvā apskatāmās mēbeles, priekštelpu un bērnistabu iekārtas, kā arī atsevišķas mēbeles, krēsli, tualetes galdiņi, masāžas iekārtas par pieņemamu cenu. Trešajā stāvā ir mīkstās mēbeles un guļamistabas iekārtas. Visas veikalā pieejamās preces atbilst zelta likumam, augsta kvalitāte par pieņemamu cenu. Vēl kāds patīkams piedāvājums profesionāļa padomas mēbeļu izvēlē un interjera iekārtošanā. Pieredzējuši speciālisti palīdzēs jebkuru ieceri realizēt dzīvē. Kad būsit izvēlējušies preci, jums palīdzēs to nogādāt mājās un mēbeli salikt. Pie tam kompānija piedāvā arī bezprocentu kredītu. Šeit katrs varēs atrast kaut ko atbilstoši savai rocībai. Luks, klases mēbeles vai mēbeles ar atlaidi, bet sevišķi taupīgi klienti var iegādāties mazlietotas mēbeles ļoti labā stāvoklī. Tā kā secinājums ir viens – labām kvalitatīvām mēbelēm var būt ļoti pieņemama cena. Neapšaubama SV mēbeļu priekšrocība ir tā, ka jūs varat izvēlēties sev tīkamo produktu, neizejot no mājas pie datora. Internetveikalā jūs varat izvēlēties vēlamo preci, tādajādi ietaupot laiku. Nāciet pēc kvalitatīvām mēbelēm par saprātīgu cenu uz veikalu SV mēbeles darbdienās no 10. Līdz 19. Un sestdien no 11. Līdz 17. Elegance, krāsa, forma, graciozas detaļas ar šādiem epitetiem var raksturot ne tikai apģērbu vai frizūru, bet arī interjera apdari. Mājas ir tā vieta, kur mēs pavadām visvairāk laika, līdz tās iekārtojums mūs ne tikai priecē ikdienā, bet palīdz arī cīnīties ar stresu un ikdienas problēmām. Piekritīsiet, ka ir tik patīkami vakarā relaksēties vannā vai gatavot savas iecienītākos ēdienus mājīgā virtuvē. Lai šīs telpas būtu komfortablas un priecētu ar savu izskatu, ir rūpīgi jāpiemeklē apdares materiāli. Šeit bez sienu un grīdas flīzēm neiztikt. Esat sveicināti mūsu jaunajā salonā, nu jau Cēs ielā 31. Esam pārbraukuši tie paši tirgotāji no Čak ielas 136 un aicinām visus mūsu iepriekšējos ikdienas un zinošos pircējus mūsu jaunajā mājvietā.
Salonā jūs atradīsiet visu nepieciešamo savai mājai. Šeit tiek piedāvātas tikai pārbaudītu zīmolu preces no vairāk nekā 40 ražotājiem. Greznas mozaīkas un stilīgi pano jūsu interjerā zaigos nepārspējamās krāsās. Turklāt tā ir tikai neliela daļa no bagātīgā piedāvājuma. Tie, kurus interesē izdevīgas cenas, var pievērsties poļu ražotājiem, kuru produkcijas kvalitāte pēdējā laikā ir vairāk kārtīgi augusi, bet kolekciju daudzkrāsainība iedvesmo remontam. Risinājumus atbilstošus savām vēlmēm un iespējām šeit atradīs katrs. Īpaši es gribētu izcelt vienu fabriku, tā ir Portugāļu rūpnīca Topcers, kurā tiešām mēs esam vienīgie pārstāvi Latvijā. Un viņi jau ir ļoti iecienīti, ka tā, par cik tā ir pilnā akmenis masas flīžu grupa. Viņi tiek izmantot ļoti daudzās dažādās, dažādos projektos. Salons Stormans sadarbojas ar daudziem Latvijas arhitektiem un dizaineriem. Salonā strādājošie profesionāļi vienmēr sniegs vērtīgas konsultācijas vienkāršajiem pircējiem. Mēbeļu second hand, kurš tik populārs rietumos, kļūst arvien populārāks arī pie mums Latvijā. Antīkās mēbeles ar savu aristokrātisko šarmu vienmēr ir liecinājušas par to īpašnieku izsmalcināto gaumi. Šādas mēbeles glabādamas gadsimtu vēsturi graznos jebkuru interjeru. Ja vēlaties just senatnes elpu ikdienu, meklētu atradīsiet ģimenes uzņēmumā Viesturs antikvāro mēbeļu veikalā. Šeit nopērkamas Holandes mēbeles, kurām jau ir sava vēsture un kuras glabā vecās Eiropas garu. Salonā pieejami unikāli baroka, rokoko, jugenda, art deko un ampīra stila parauga. Veikala īpašnieks Viesturs Glāzītis pats personīgi izvēlas jaunus, vērtīgus eksemplārus. Iegādājoties šādu mēbeli, jūsu mājokli ienāks neatkārtojama mājīguma atmosfēra. To lieliski var saskaņot ar mūsdienu interjera priekšmetiem. Salona tipa mēbeles derēs ārpilsētas māju, koteģu vai lielu pirmskara ēku dzīvokļu īpašniekiem. Klasiskā stila cienītājiem tiek piedāvāta liela masīva ozolkoka mēbeļu izvēle, kā arī dažādi interjera priekšmeti – mehāniska grīdas pulksteņi, virtuves priekšmeti, gleznes, vāzes. Oriģināla dāvana būs neliela porcelāna skaistumlietiņa, bet kolekcionāriem šeit ir lieliska iespēja papildināt savus krājumus. Šaks ir imperatoru karaļu un seno Indijas, Āzijas un Eiropas valdnieku spēle. Šeit var iegādāties ekskluzīvu šaha komplektu, kuru novērtēs pats prasīgākais kolekcionārs. Tradicionāls, respektabls tumšs. Tieši tādam jābūt īstam Chesterfieldam, tradicionālajam kabineta dīvānam. Ir pagājuši gadsimti, bet Chesterfields joprojām ir modē. Veikalā Viesturs apskatāmi Chesterfieldu saimes krēsli un dīvāni, kuri jebkuram interjeram piešķirs respektabilitāti. Pie tam jums ir iespēja pasūtīt dīvānu vai mēbeļu komplektu izvēloties krāsu no paraugiem. Visas mēbeles salonā Viesturs ir ļoti labā stāvoklī. Tas ir saprotams, jo tās ir taisītas tā, lai kalpotu gadsimtiem un visticamāk kalpos arī jūsu bērniem. Bet tās, kurām bija nepieciešama restaurācija, jau ir atguvušas sākotnējo izskatu. Ja nopirksiet šeit kādu lietu, jūs noteikti atgriezīsieties, lai iegādātos vēl kādu šāda paša stila eksemplāru. Nedaudz radošas pieejas un jūsu interjers kļūs unikāls un neaizmirstams. Viss preču sortiments apskatāms veikala mājaslapā. Vannas istabas interjeram jābūt ērtam, praktiskam un, protams, jāpriecē arī acis. Jebkurš no mums ikdienu lieto santehniku, izlietne, pocis, bidē, tie ir ne tikai funkcionālas nozīmes priekšmeti, bet arī jebkuras vannas istabas interjera pamatelementi. Oriģināls santehnikas dizains padarīs jebkuru vannas istabu stilīgu un neatkārtojumu. Unikālais elitārās santehnikas sortiments, kas pieejams veikalā SB, spēs apmierināt paša prasīgākā klienta vēlmes. Savas eksistences laikā kompānija sevi pierādījusi kā uzticamu partneri, kurš piedāvā augstas klases produkciju. Mēs Latvijas tirgū piedāvājam tādus zīmolus kā Kerasanai, T. Kermī. Visi tie nāk no oriģināli izgatavotāju rūpnīcām. Tas nav tā, ka jums piedāvā vācu preci, kura īstenībā ražota Ķīnā. Zavodah izgatavītērēk. Tā ne to, ko oči často predlagāt vam
типа немецкий товар, да, и получается то, что он произведен в Китае, да. Santehnika Kerasan ir ne tikai praktiska, bet arī atbilst augstām estētiskajām prasībām. Izlietnēm, podiem un bidē ir pārdomāta forma un konstrukcija, tie ir ergonomiski un komfortabli. Itāļu kompānija AET Santehnikas apdarē izmanto grafiskus ornamentus, speciāli izstrādātu spērļu platīna, zelta vai vara krāsas pārklājumus. Izlietņu silueti veido dabīgas viļņveida formas, to glancētā virsma mirgo un atspīd. Abu ražotāju produkcija satur ķīmisku talku, kurš atgrūž aplikumu un ūdens daļiņas, kuras satur dzelzi, tāpēc šī santehnika ir viegli kopjama. Veikalā SB ir plaša retro stila vannas istabas piedarumu un trauku izvēle. Ir pieejama ne tikai klasika, bet arī mūsdienīgi izstrādājumi, kuri greznoti ar Swarovski kristāliem, kā arī ūdensmaisītāji ar 24 karātu zelta vai platīna pārklājumu. Un vēl ekskluzīvi itāļu dizainera Jamesa DeMarco radiatori. Veikalā SB sortimentā ir dušas kabīnes ar granīta grīdu, tvaika pirti televizoru un iestrādātu mājas signalizāciju. Kermijas stikla dušas durvis atšķiras no citām ar savu lielisko dizainu, izcilajiem tehniskajiem parametriem formu un konfigurāciju daudzveidību. Esam zīmola Kermija ekskluzīvais izplatītājs Latvijas teritorijā, sākot ar siltajām grīdām un visu, kas attiecas uz to automātiku. Piedāvājam dušas kabīnes un radiatorus, kuri 2012. Gadā ieguvuši labākā siltumtehnikas izgudrojuma balvu. Kasājās dušovī kabīni, kasājās radiatori, kuri imēt prīs 12. Gada, da, kak samai lūčīja izabrītēnija teplovai tehniki. Modernie elitārie vannas istabas radiatori lieliski iederēsies urbānajā stilā. Tas var būt stilīgs panelis spilgtās krāsās, harmoniski saskaņots ar sienu toni. Kvalificēta profesionāļu komanda palīdzēs klientiem veikt vajadzīgos aprēķinus un izvēlēties dizaina risinājumus. Uzņēmums SB ir Baltijā vienīgais ekskluzīva Eiropas santehnikas zīmola izplatītājs, pie tam piedāvā ļoti pievilcīgas cenas. Pilns produkcijas klāsts apskatāms uzņēmuma mājaslapā. Uzņēmumu grupai Faro Group jau vairāk kā 10 gadus Latvijas tirgū ir uzticamas un stabili strādājošās kompānijas reputācija. Uzņēmumu apvienībā Faro Group, darbojoties jau 10 gadus Latvijas tirgū, ir iegūsi stabilas drošas firmas reputāciju. Tās trīs firmas – Faro IG, Faro Packing un Faro Service – nodrošina materiālu un iekārtu piegādi rūpniecības un pārtikas uzņēmumiem ar pēcpārdošanas apkalpošanu. No 90. Gadu beigām Faro IG piegādā Latvijas rūpniecībai Henkel markas līmes. Plašs šo produktu klāsts tiek lietots kokapstrādē mēbeļu ražošanā, taras ražošanā, plastmasas un stikla pudeļu uzlīmēm poligrāfijas rūpniecībā. Faro Packing specializējas iepakošanas iekārtu un materiālu piegādē. Tie ir automātiskie un pusautomātiskie vakuuma aparāti, vertikālās un horizontālās flow pack tipa mašīnas, kad plēves iesāņojums formējas apkārt produktam. Termosarukuma aparatūra, etiķešu drukāšanas un līmēšanas sistēmas, produkcijas marķēšana. Piedāvā arī iesāņojumu big-in-box konvejera sistēmas, iekārtas iesāņojuma palikņu ietīšanai plēvē, produktu dozēšanas iekārtas. Faro Packing nodrošina visu veidu iekārtas ar iesaiņojamo materiālu un tilpumiem. Firma Faro Service ir dibināta, lai nodrošinātu piegādāto iekārtu garantijas un pēcgarantijas servisa apkalpošanu. Tas ir pirmais Latvijas uzņēmums, kas klientiem nodrošina pilnu servisu, remontu un iekārtu modernizāciju 24 stundas dienaktī 7 dienas nedēļā. Pilna informācija firmas mājaslapā www.farogroup.lv. Startautiskais koncerns Iele ražo pašapkalpošanās automazgātuves, kuras darbojās visu diennakti. Tas sastopams arī Latvijā. Autovadītājiem ir jauna iespēja aprūpēt savu spēkratu komfortablos apstākļos, izmantojot mūsdienīgu aparatūru un kvalitatīvus mazgāšanas līdzekļus, un pie tam taupīt. Erli ir pašapkalpošanās automazgātuvju ražotājs. Tās strādā visu diennakti un jebkurā gada laikā. Augsto mazgāšanas kvalitāti nodrošina inovatīvais risinājums, tajās nav personāla. Klients pats nomazgā savu mašīnu un ātri vien redz sava darba augļus.
Diapazons, kādas automašīnas var mazgāties, mūsu mazgātavās principā gandrīz nav ierobežots no mūsu tehniskā viedokļa, bet ir jāskatās uz norādēm katrā mazgātavā individuāli. Kā arī mūsu mazgātavēs jūs varat braukt un apkalpoties cauru gadu, strādā ne tikai vasarā, ne tikai rudenī un pavasarī, bet arī ziemā, mīnus 30 grādos jūs varat arī nomazgāt mašīnu, jo pirmā un trešā programma ir karsts ūdens. Pateicoties vienkāršajai lietošanai, pašapkalpošanās automazgātuves ir pieejamas jebkura vecuma klientiem, gan vīriešiem, gan sievietēm. Procesam ir 4 soļi – izvēlieties mazgāšanas ilgumu un apmaksas veidu. Tad sāciet mazgāt soli pa solim. Pirmais solis – uzklājiet speciālu pulveri Power Pearl. Otrais solis – noskalojiet mazgāšanas līdzeklī ar tīru ūdeni. Trešais solis – uzklājiet karsto vasku Power Protection, kurš aizsargās automobīļa krāsojumu no bojājumiem, izveidojot uz virsbūves plānu vaska kārtiņu. Ceturtais solis – mazgāšana ar demineralizētu ūdeni un žāvēšanu. Kompānijas Erl darbība neaprobežojas tikai ar automazgātavu ražošanu. Firma arī piedāvā augstspiediena iekārtas un profesionālus putekļu sūcējus privātai lietošanai. Pieejams plašs aparatūras klāsts jebkurām auto īpašnieku vajadzībām un prasībām. Ja jums nepieciešams casual stila vasaras tērps, dodieties uz kompānijas Vigo & Co. veikaliem. Šeit jūs atradīsiet glītu un vasarīgu apģērbu jebkurai ikdienas situācijai. Veikalu ķēde Vigo piedāvā labas kvalitātes vasaras sezonas apavus un apģērbus par pievilcīgām cenām. Veikalā pieejami ērti un glīti sieviešu un vīriešu apavi, visiem dzīves gadījumiem sportošanai pastaigām, kā arī klasiski un vasaras modeļi. Mīļi, gaidīsim jebkuru pircēju, jebkuram maciņu biezumam. Mums ir visu izmēru apavi, sākot sieviešu no 36. līdz 43. un vīriešu apavu no 39. līdz 49. Vīrieši šeit atradīs klasiskas kurpes no jaunās kolekcijas sporta apavus, mokasīnus un sandales. Ādas apavi rada elegantu koptēlu, tie ir ērti un kalpos ilgi. Sieviešu modeļu sortiments iepriecinās ar savu daudzveidību. Klasiskas kurpes, eleganti izejami apavi, sandales, uzpapēža, spilgtas krāsainas vasaras kurpītes, mokasīni un dažādas apderes auduma laiviņas. Šī gada absolventes šeit atradīs balles kurpes, kuras piestāvēs pat visu ekstravagantākajai kleitai. Pie tam šeit piemērotu sapavus atradīs vecāki cilvēki un tie, kam ir pēdas deformācija. Ortopēdiskie modeļi atvieglo staigāšanu, novērš kāju piepamšanu un tūznu veidošanos. Vigo veikalos apģērbu kolekcijas regulāri tiek atjaunotas. Vasaras sezonā aktuālas ir spilgtas kleitas, bikses, džinsi, žaketes, dažādi krekliņi un blūzītes, kā arī garas vakarkleitas. Pie mums var iegādāties visdažādāko apģērbu. Ir dažādi stili. Šeit var atrast jebkura izmēra, faktūras un stila apģērbu. Mūsdienīgajam tēlam nepieciešami arī aksesuāri, vieglas somas un rotas. Bez regulārām akcijām pastāvīgos klientus iepriecinās papildus atlaides. Elegants akcents modernām pavasara vasara sezonas tērpam ir galvas saga. Šos aksesuārus var mainīt vairākas reizes sezonā atkarībā no iecerētā koptēla. Cepuru salons Regīnā piedāvā jebkurai modes dāmai neskaitāmus stilīgus dekoratīvus aksesuārus. Populārākais 20. Gadu modelis zvanveida cepure ir atkal aktuāls 2014. Gada pavasara vasaras kolekcijās.
Klasiskā platmale ir nākusi no vīriešu garderobes. Tā būs lielisks papildinājums casual stilam. Šāda cepure piestāvās praktiski jebkuram stilam, gan šortiem un augstupēžu kurpēm, gan garai pludmales kleitai. Austrumu stila cienītājām piestāvēs turbāns. Tas iederēsies spilgtā vasaras tērpa ansamblī kopā ar tuniku vai vieglām austrumu stila auduma biksēm. Turbāns var arī papildināt bikšu kostīmu vai vakarkleitu. Bet mežonīgo rietumu stilu lieliski papildinās kolboju cepure. Sportiskai atpūtai pieejama liela beisbola cepuru un aģeņu izvēle. Plats naks aizsargās acis no saules, ja brauksiet ar velosipēdu vai skrituļslidām. Vienmēr modē ir cepures ar platām malām. Šis sievišķīgais un iespaidīgais aksesuārs lieliski noderēs pastaigām gar jūru, kā arī vasaras vakara ballītei. Ļoti aktuālas ir ar sudraba diegiem izšūtas cepures. Stilīgs papildinājums jūrnieku stilam būs panamas vai kapteiņu cepures. Odrija Hebērna, visā pasaulē atzīta cepuru karaliene, vienmēr zināja, ar kādu galvas segu papildināt neatkārtojamo tēlu. Tabletes formas cepurīte ir viens no sieviešu kulta aksesuāriem. Žaklīna Kenedija, Odrija Hebērna, princese Diāna, visas šīs sievietes lika akcentu uz sievišķību un eleganci. Nevelti cepurīte tablete tiek uzskatīta par īstas lēdijas atribūtu. Greznas cepurītes īpašiem gadījumiem tie ir īsti mākslas izstrādājumi. Jūsu izvēlei cepures ar platām malām vai dekoratīvas miniatūras cepurītes ar izgreznotu maliņu. Apjomīgs gaisīgs zieds kā frizūras rotājums. Šī sezonas jaunums Regīnā salonā – bērnu cepurītes ar ziediem, katliņi un dzīvespriecīgas panamas no ūdens necaurlaidīga materiāla. Salonā Regīnā pieredzējuši konsultanti palīdzēs no milzīgā sortimenta izvēlēties galvas segu tieši jums. Cilvēkiem ar lieko svaru pats grūtākais uzdevums ir ne tikai atrast piemērotu izmēru apģērbu, bet arī figūras korektējošu apģērbu. Tam ir nevis jāizceļ, bet gan delikāti jāslēp liekie kilogrami. Tā kā katra cilvēka ķermeņa formas ir neatkārtojamas, tad apģērba piemeklēšanai ir jābūt individuālai. Gulivers ir viens no nedaudzajiem veikaliem, kas pārdod lielu izmēru apģērbu. Šeit var izvēlēties stilīgu apģērbu no aktuālām kolekcijām, bet pieredzējuši pārdevēji palīdzēs izvēlēties piemēroto fasonu. Mūsu veikals piedāvā lielu izmēru apģērbu sievietiem un vīriešiem. Sievietiem tas ir sakot no 46. Eiropas izmēra, un vīriešiem tas ir sakot no 60. Izmēra. Mēs piedāvājam apģērbus, mēs pārsvarā strādājam ar kompānijām, kas specializējas tieši uz lielo apģērbu ražošanu, tāpēc visi modeļi, visi materiāli, viss ir piemērots tieši lielo izmēru klientiem. Tikai kvalitatīvus un pēc izmēriem pareizi izvēlēts apģērbs izceļ dāmu pievilcību un vīriešu vīrišķīgumu. Veikala Gulivers apģērbu kolekcija atšķiras ar stilu dažādību. Šeit var iegādāties klasisko apģērbu, kā arī apģērbu sporta nodarbībā. Piedāvājums ir dažāda vecuma un rocības pircējiem. Tā kā mūsu klienti ir gan jaunieši, gan vecākas paudzes cilvēki, mēs piedāvājam gan lētāks, gan nedaudz dārgāks preces. Plašā piedāvājumā ir atbilstoši izmēra džemperi, blūzes un krekli, vējikas un jakas, svārki un bikses, mēteļi un aitādas mēteļi, kas palīdzēs sajust sevi harmoniski, komfortabli un pārliecinoši. Jūsu radošā enerģija var izpausties dažādu veidu nodarbībās, kas sagādās jums arī praktisku labumu. Veikals Ziepju virtuve padalījās ar mūsu programmu par šīs aizraujošās nodarbes noslēpumiem. Jāsāk ar izejvielas ziepju masas sagriešanu. Pēc tam sagriezto ziepju masu ieliekam kastrolī ar uzkarsētu ūdeni un uzliekam vāciņu. Tā ziepju masa nokļūst ūdenspirtī. Izkausēto ziepju masu noņemam no plīts. Pievienojam krāsvielas, var izmantot nekaitīgu pārtikas krāsvielu. Pēc vēlēšanās ziepas var izrotāt ar dekoratīviem spīdumiem. Un, protams, pievienojam aromātu vielu, ziepju un kosmētikas smaržvielu. Derēs arī pārtikas aromatizētājs. Neaizmirstam samaisīt, lai masa nesabiesē.
Gatavo aromātisko ziepju masu izlejam sagatavotajā veidnē. Pēc pusstundas ziepes būs gatavas. Uzmanīgi izņemam tās no veidnes un baudām rezultātu. Visu nepieciešamo ziepju vārīšanai var iegādāties veikalā Ziepju virtuve. Mūsu veikala pārdodas izejvielas un komponenti ziepju pagatavošana savām rokām. Mums ir ziepju masa, mums ir krāsvielas, smaržvielas, mums ir formas, mums ir iepakojumu materiāli. Veikalā ziepju virtuve tiešām ir viss ziepju izgatavošanai. Dekoratīvie spīdumi piešķir ziepēm dāvanas izskatu. Kosmētiskie perlamutra pigmenti piešķir spīdumu un mirdzumu visam ziepju gabaliņam. Izvēlieties iecienīto aromātu vai arī sajauciet aromatizatorus un jūs iegūsiet individuālu aromātu buķeti. Katrai ziepju veidnei ir savs neatkārtojams dizains. Veikalā ziepju virtuve tiek pārdotas arī kosmētiskās eļļas, ja vēlaties, lai ziepes parūpētos par jūsu ādu. Izbaudiet šo procesu un ziepju vārīšana kļūs par jūsu aizdomu. Izraušanos. Pērkot makšķerēšanas piedarumus veikalos Copes lietas pie Bloma, jūs iegūsiet savā īpašumā oriģinālu produktu, jo kompānija sadarbojas ar ārzemju inventāra ražotājiem bez starpniekiem. Tirdzniecības ķēdes veiksmīgas darbības rādītājs ir veikalu skaita pieaugums. Specializētie makšķernieku veikali Copes lietas pie Bloma šobrīd strādā ne tikai Rīgā, bet arī Ogrē, Liepājā un Balvos. Pie jebkura no tiem ir vienkārši piebraukt un novietot automašīnu. Plašais veikalu sortiments ļauj izvēlēties visu nepieciešamo, lai iegūtu bagātīgu lomu. Tādu vadošo pasaules zīmolu kā Daiva, Cormoran, Robinson dažādu modeļu makšķerēšanas piedarumi pieejami visās cenu kategorijās. Mēs piedāvājam visu sākot ar rāķiem, beidzot ar makšķerēm, barībām, boilām, ēdamām gumijām, wobleriem, Japānā ražotiem un daudz kur citur. Pie mums atradīs preci sākot ar iesācējiem, beidzot ar profesionāliem sportistiem. Veikali Copes lietas pie Bloma piedāvā plašu augstas kvalitātes makšķerēšanas piedarumu klāstu. Bieži tos iespējams iegādāties par akciju cenām. Maijā makšķerniekus iepriecinās sevišķi izdevīgs piedāvājums. Zīmola Daiva spoles tikai par 15 eiro. Tie, kas kaut reiz izjutuši makšķerēšanas azartu, piekritīs, ka šajā lietā sīkumu nav. Veikalos Copes lietas pie Bloma pieejami izturīgi makšķerkāti, spinīgi, āķi, auklas, vizuļi, atsvari, spoles, mānekļi un daudz kas cits, jebkurām vēlmēm un finansiālajām iespējām. Atsaucīgi pārdevēji konsultanti atbildēs uz visiem jūsu jautājumiem un palīdzēs izvēlēties nepieciešamo inventāru. Ar kādu pelnu līdzekli doties makšķerēt? Zinātāji apgalvo, ka alumīnija laivas ir visdrošākās. Somu ražotāja Buster alumīnija laivas, pateicoties to lietošanas ērtībai, drošumam un daudzveidībai, ir vispieprasītākās Ziemeļvalstu un Baltijas jūras reģiona tirgu. Ar tādām laivām var doties braucienā pa ezeriem un jūras līčiem un izbaudīt laimīgās aizraujošās zvejas stundas. Par kuģa drošību var neuztraukties, bet tikai izbaudīt dabu tālu prom no skaļām pilsētām un ikdienas steigas. Šī laiva ir peldoša, un nevis vienkārši peldoša salīdzinot ar citiem konkurentiem, bet viņas ir pat nenogrendējams. Pateicoties divkāršām malām, aizpildītām ar speciālām putām, alumīnija laivas ir nenogrendējamas. Laiva paliek uz ūdens virsmas, pat ja to pilnībā ir piepildījis ūdens. Drošums un vienkārša apkope – galvenās laivu booster īpašības. Šīs īpašības ļauj izmantot laivas visekstremālākajos eksploatācijas nosacījumos. Jūras alumīnija sakausējums ir izturīgs materiāls, kas iztur augstas pāraušanas un triecienas lodzes. Tas nav pakļauts korozijai un pūšanai. Metāls labi iztur triecienu akmeņainajā sakalūdens posmā, ļauj piestāt pie neaprīkota krasta, neuztraucoties pat par kosmētiskiem bojājumiem. Kompānija Laivu depo ietilpst Latvijas mūsdienīgu ūdens transporta centru vidū, kas ir aprīkoti ar visu nepieciešamo aprīkojumu laivu remontam un apkopēji. Laivu depo piedāvā telpas laivu, kuteru un jaktu uzglabāšanai. Laivu depo piedāvā ne tikai iegādāties laivu, bet arī visu, kas ir ap šo laivu saistīts ar motoriem, ekvalotiem, uzstādīšanām, servisiem, garantijas servisiem, vasaras glabāšanu laivu zūdens Andreju. Savā konkrētāk Andrejos jaktklubā piedāvā ziemas glabāšanu, apkopi, bet tas jau ir tikai viss, kas ir papildus apbūvēts ap šīm laivām. Jo pat mūsu uzskata tā laiva, tas ir tas pats galvenais, kāpēc cilvēki nāk pie mums.
Laba laiva uzticīgi kalpo smakšķerniekam un ūdens atpūtas cīnītājam nevienu vien sezonu. Laivu depo piedāvā izvēlēties drošu laivu, kas būs piemērota makšķerēšanai vai sestdienas ģimenes braucienam pa ūdeni, ūdens slēpošanai un citām izklaidēm. Katra mācību gada beigās Rīgas horeogrāfijas skola rīko absolventu koncertu. Protams, jebkurš no viņiem sapņo par pasaules baleta zvaigžņu slavu. Tie ir bijušie Rīgas horeogrāfijas skolas absolventi Mihails Barišņikavs, Aleksandrs Godunovs, Māris Liepa. Baletā bez jebkādiem vārdiem var saskatīt vēsturi, dramaturģiju un varoņu attiecības. Dejotāji kā statuetes muzikālajā lādītē ir graciozi un izteiksmīgi. Tikai tie, kuri izceļas ar lielu pacietību, stipriem nerviem un noturīgu psihi, kļūst par baleta māksliniekiem. Katrs no Rīgas horeogrāfijas vidusskolas absolventiem sapņo kļūt par baleta zvaigzni. Pēc veiksmīgas centralizēto eksāmenu nokārtošanas bijušie skolēni iegūst vidējās profesionālās izglītības diplomu ar kvalifikāciju baleta mākslinieks. Kas gaida topošo baleta dejotāju? Skola dod ļoti daudz iespēju mūsu audzēkņiem. Pirmkārt, mūsu audzēkņi pēc skolas beigšanas var sākt darbu, profesionālu dejotāju darbu Latvijas Nacionālā operā. Bez šīs iespējas mūsu skolas absolventi var startēt jebkurā akadēmiskā teātrī, baleta teātrī visā pasaulē. Vairāk nekā 75 gadus skola iepazīstina mācekļus ar klasiskās dejas brīnumu pasauli. Šeit lepojas ar absolventiem, kas kļuvuši par ievērojamiem baleta solistiem un ir iegūši pasaules slavu – Māris Liepa, Mihails Barišņikavs, Karalts Ritenbergs, Zita Ersa un daudzi citi. Jaunajiem dejotājiem palīdz profesionāli pedagogi ar lielu pieredzi un vēlēšanos nodot savas dejas mākslas zināšanas. Gitāras, bungu komplekti, sintezatori, visdažādākie mūzikas instrumenti ietilpst vienā no lielākajiem Rīgas profesionālajiem mūzikas saloniem AT Trade. Te iespējams iegādāties pašu populārāko mūzikas pasaules zīmoli instrumentus ir tādi zīmoli kā Gibson, Ibanez, Fender, Epiphone. Pirkuma kvalitāte un ilgs mušs ir garantēti. Šajā mūzikas salonā pat kolekcionāri spējas atrast retu eksponātu. Bet kā pareizi izvēlēties tieši sev domātu instrumentu? Te ar lielu prieku palīdzēs profesionāli pārdevēji mūziķi. Caur internetu nopirkt ģitāru, nu tas ir diezgan es tam nepiekrītu, ja, jo katrai ģitārai tomēr ir dvēselīte. Ja. Un te galvenais ir sajust, vai mums tas instruments rezonē ar mums, ja, vai viņš mums der, vai tas ir mūsu instruments. Vienam cilvēkam tas var būt ļoti labi, otram atkal nepārāk, ja, tur ir katra, kā saka, katra māksliniekam savi tarakāni. Veikala darbība neaprobežojas tikai ar instrumentu tirdzniecību. Ik viens, kurš to vēlas, var vērsties pēc profesionālas konsultācijas vai atdot instrumentu labošanai vai noskaņošanai, lai tas skanētu ideāli. Un arī tas vēl nav viss. Te jums ir iespēja apmeklēt ģitārspēles stundas. Apmācību var uzsākt no pašiem pamatiem. Pakāpeniski pieaug meistarība un rodas iespēja pat piedalīties kādā no konkursiem. Apmācības šeit es runāju par ģitāras kursiem, laipni lūdzu, ja, principā mums ir lielisks ģitārists ar unikālu pieredzi, kas ir mācījies Amerikā, Holivudā, pie dažiem zināmiem ģitāristiem un labprāt dalās ar savu pieredzi, ja, ir interesanta metodika, moderna metodika, kas atšķirās no akadēmiskām, ja, kas ir tieši no Amerikas, no pirmām rokām, kā saka, ja, un ja, te runa ir par modernās mūzikas apmācību, par blūziem, rokiem, džeziem un tādām lietām. Lai demonstrētu savu meistarību, AT Trade regulāri rīko nu jau par tradicionālu kļūšu ģitaristu festivālu. Šajā gadā dalībniekus gaida jauni noteikumi un pat pārsteigumi. Sīkāku informāciju meklējiet veikala interneta mājaslapā. Tur jūs atradīsiet arī visu par mūzikas instrumentu piedāvājumu klāstu. Un vēl, nekavējieties ar pirkumu un jūs iepriecinās akcijas cenas veselai virknei veikala preču. Lielākā vairumtirdzniecības firma Zooservice spicējiem piedāvā tikai augstākās kvalitātes zoopreces un barību. Sortiments ir ļoti plašs, sākot ar prēmium barību, superprēmium, tās ir visaugstākās kvalitātes. Mūsu kompānijas devīze – augsta kvalitāte par saprātīgām un pieejamām cenām. Kampaņa iet
высокое качество, даже высшее качество за разумные, приемлемые деньги. Фирма «Зоосервис» piedāvā vairāk nekā 40 pasaules zīmolu, tā skaitā pašus pazīstamākos – Nutrigold, Diamond, Prestige, 10,000 zoopreču nosaukumus. Jaunā sausā graudu Free Barība Taste of the Wild – tas ir jaunums, kas droši vien patiks jūsu mīlulim. Medījumu garšu nodrošina savvaļas dzīvnieku gaļa un citas dabīgās sastāvdaļas. Savvaļas dzīvnieku gaļa nesatur hormonus, antibiotikas. Tas ir tīrs produkts, kas satur ļoti plašu antioksidantu spektru, kas nodrošina visu dzīvniekam nepieciešamo. Šī barība satura probiotikas, kas ir svarīgas gremošanai un tās uzlabo imunitāti. В этом корме содержатся пребиотики, которые важны для пищеварения и улучшения иммунитета. Barībā ar gaļu un dārziņiem vai jogām noderēs tiem dzīvniekiem, kuriem ir tieksme uz aptaukošanos. Firmā Zooservis atradīsiet ne tikai barību, bet arī nepieciešamos un patīkamos aksesuārus jūsu mājas mīlulim, bļodas, somas un konteinerus pārvietošanai, apģērbus, mantiņas un daudz ko citu. Mājas lapā www.zooservis.lv jūs varat sazināties ar firmu un iepazīties ar visiem piedāvājumiem. Produkciju meklējiet visos Latvijas zooveikalos, kā arī Zoocentrs veikalu tīklā. Kā parasti, ar astroloģisko prognozu mūs iepazīstinās un, cerams, nesarūktinās Aleksandrs Sokolovs. Labrīt! No kā es arī gaidīju, tuvākās nedēļas laikā mēs iegūsim kaut kādu atvieglojumu. Tā saucamais lielais krusts dilst un vairāk netraucēs, un mēs nodzīvojam vissmagāku 2014. Gada posmu. Tuvākās nedēļas vissvarīgākais aspekts viennozīmīgi būs Venēras un Urāna savienojums. Tieši ceturtdien mēs vērosim precīzu savienojumu, un ņemot vērā, ka šis te savienojums ļoti harmoniski aspektēts ar citām planētām, mums pats kosmos it kā aicina izmantot brīnišķīgus apstākļus, lai kontaktētu, baudīt kompāniju, kur ir draugi, citi tuvākie cilvēki. Vai arī mēs varam apmeklēt dažādas māksliniecus pasākumus, varbūt kaut kādu galeriju vai kino vai kaut ko citu. Nedēļas beigās mūs gaida viena diezgan saspringta diena, tā ir svētdiena, jo svētdiena mēnesis būs blakus Plutonam ļoti saspringtu aspektu kopumā, un tas brīdina mūs, ka lai mēs uzmanamies, lai nedabūtu kaut kādu traumu sevišķi, varbūt mugurkaula, kaut kādas nepatīkamas izjūtas mums var notikt. Un arī citas problēmas, jo Jupiters ar Venēru arī saspringtajā aspektā mūs brīdina, lai mēs uzmanītos, lai varbūt kaut kādas materiālas vērtības nepazustu kaut kur. Nu, un ar katru dienu līdz maija beigām saspringtu aspektu būs mazāk un mazāk, tāpēc priekšā ir gaišāks laika posms. Raidījuma nobeigumā laika prognoze nākamajām septiņām dienām. Tiksimies pēc nedēļas!